Viesnīcas Park Hotel Latgola vadība plāno atlaist aptuveni 50 darbiniekus. Lēmums pieņemts pēc valsts atteikuma sniegt palīdzību uzņēmumiem, kuri ir nonākuši krīzes situācijā, jo tiek samazināta pieteikšanās un faktiskā turisma jomas apturēšana pasaulē, jo izplatījies COVID-19. Par kolektīvo atlaišanu arī paziņojas uzņēmums Latvijas dzelzceļš. Tādējādi jūnijā un jūlijā darbu zaudēs 242 uzņēmuma darbinieki visā Latvijā. Kārtējā kadru samazināšana gaidāma Daugavpils dzelzceļa iecirknī. Atlaisti tiks 61 dzelzceļnieks, tai skaitā 20 mašīnisti un 25 viņu palīgi. Tāpat darbu zaudēs 4 dežuranti, 6 datu ievades operatori, 2 uzskaites operatori, 1 ātruma nolasītājs, 1 darbu organizētājs, krāvais un kasieris. Šis lēmums tika pieņemts Latvijas dzelzceļā pamatojoties uz uzņēmuma 2019. Gada finanšu rezultātiem, kā arī prognozējumu kravu pārvada apjomu kritumu 2020.–2021. Gada periodā. Turklāt Latvijas dzelzceļā jau šobrīd ir būtiski samazinājušies ienākumi un pasliktinājies ekonomiskais stāvoklis.